Re, viss ēters ir te! Grupa Cita Zēni Itālijā uzturās jau gandrīz nedēļu. Pa šīm dienām uz lielā skatuves ir aizvadīti divi Eirovīzijas mēģinājumi, neskaitāmas intervijas, klipa filmēšana un horeogrāfijas mēģinājumi. Ir tā, ka mēs bijām ļoti ilgi jau gatavojušies Latvijā, pirms atbraucām šeit. Tā kā es gribētu teikt, ka ar horeogrāfiju viss ir kārtībā un puišiem viss padodās un viņi visu atcerās un mēs arī šeit katru dienu mēģinām. Tā kā man liekas, ka par horeogrāfiju šobrīd uztraukumi nav galīgi. Arī TikTok video filmēšana kļuvusi par grupas ikdienu, kaut sākotnēji viņa to neatbalstīja. Neskatoties uz saspringtu grafiku, enerģijas un jautrības delegācijas video netrūkst. Cita Zēni jau paspējuši iepazīties ar vairāku valstu māksliniekiem, bet vistuvāk, protams, ar mūsu kaimiņu Lietuvas dziedātāju Moniku. Viņi ir mani brāļi, es viņus visus mīlu. Mēs ļoti labi pavadījām laiku pirms Eirovīzijas pasākumos. Mēs pat tiešām satuvinājāmies. Viņi tiešām man ir kā brāļi. Ir aizvadīts otrais mēģinājums un var redzēt, ka Itāļi ir ņēmuši vērā mūsu delegācijas komentārus saistībā ar tehniskām nepilnībām, ko pieļāva Itāļi pirmajā mēģinājumā. Bet tomēr vēl ir dažas nepilnības, ko jānovērš līdz nākamajam mēģinājumam. Pēc tam ieslēdzās, ka krāsās krūti. Tas ir labs, bet tagad pašā sākumā mums arī pat daudz pārliecis. Nu, jā, vēl lielāks prieks arī par mūsu komandu, kas ir aiz mums. Jā! Viņi padarīja šo vispār iespējam, ka mēs kaut ko varējām salabot. Tāpēc paldies visiem, kas ir aiz kameras un visiem ir lielākais. Reku, paldies Ērikam, paldies galvas delegācijai. Šis cilvēks nekad neiemācīsies manu vārdu. Nē, neiemācīšās. Eirovīzijas arēnā ir jūtama pastiprināta interese par Ukrainas māksliniekiem. Citu valstu delegācijas ir priecīgas, ka grupa spēja nokļūt Itālijā. Pirms kara Ukraiņu grupai Kalašu orķestra esot bijusi piesātināta koncertu dzīve. Mēs nikola nevidpočuvājam. Nās tak vot žitjā pabudovana. Mēs te nejūtam noslodzi. Tā ir sakārtojusies mūsu dzīve. Pirms kara mums ir bijuši 30 koncertu mēnesī un visi dažādās vietās. Un tas ļoti mūs rūdī. Tāpēc mēs šeit jūtamies ierastajā režīmā. Krievijas agresori un Putins gribētu, lai viņi paliktu pagrīdē un neuzstātos Eirovīzijā, bet tas nenotiks. Mums jāpaliek uz skatuves, un es ļoti ceru, ka puiši uzvarēs. Citi Zēni iedziedēja vairāku valstu pārstāvju dziesmas, tai skaitā arī Ukrainas. Stefanija, mamo, mamo, Stefanija, rozkvitāje pole, avo nasivije, zaspivaj meni, mamo, koliskovu, hoću šte počuti tvoje ritnje slovo. Latvijas dziesma izskanēs pirmajā pusfinālā 10. maijā, bet jau šo svētdienu notiks oficiālā Eirovīzijas atklāšanas ceremonija. Ēvalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Turīnas, Itālijā.